Un tagad ceturtdiena Saeima pulcējas uz kārtējo plenārsēdi, dažādas aktualitātes no Saeimas, un arī mēs par to tūdaļ visu varēsim uzzināt plašāk, jo mūsu kolēģi Madara Līdzīte atrodas Saeimā un esam ar viņu pat labam sazinājušies. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Kā zināms, korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieka meklējumi ir iegājuši finiša taisnē, ir izsludināts konkurss un Saeimai šodien būtu jālēma par to, lai knabi jaunajam priekšniekam jau pēc 3 gadiem nostrādātiem amatā būtu iespēja saņemt īsdienas pensiju. Lielākā daļa Saeimas frakciju deputāti ir iebilduši pret šo jauno kārtību. Līdzās no sirds Latvijai frakcijas deputāti Ingūna Sudraba, labrīt, un arī jūsu frakcija ir balsojusi pret kādēļ? Jā, labrīt, no sirds Latvijai balso vienmēr pret izņēmumu normu radīšanu. Un tas bija tas jautājums, ko debatēs es jautāju pozīcijai, kuram konkrētam cilvēkam jūs tagad radiet likuma normas. Gan saistībā ar to, ka tiek mazinātas profesionālās prasības, vairs nevajag vadītāju pieredzi, gan arī tātad atvieglojot šīs iespējas saņemt izdienas pensiju. Un tas, kā normas tiek uzrakstītas, caurs bija tas, ka mums vajag atkal kādu konkrētu cilvēku iebīdīt amatā. Un vienmēr izņēmuma radīšana tā ir neusticības sistēmai. Šis ir viens no retajiem gadījumiem, ka pret kārtību iebilst arī pozīcijas deputāti. Un tā izskatās, jo šodien no dienas kārtības šis jautājums tiks izņemts. Tas jau parādās dienas kārtībā. Neskatīt otrā lasījumā steidzamības kārtībā šos grozījumus, es domāju, kārtējo reizi parādās, ka steigā risināti jautājumi nevis pārdomāti sistēmiski, grauj pašu reputāciju un galvenais neusticību valsts pārvaldē. Jūs frakcijas sagatavojas arī vēl par kādu citu būtisku jautājumu pieprasījumu, par to, lai no šā gada 1. jūlija tiktu iegādāt jaunie kases aparāti visiem veikalniekiem, kā mēs zinām, sevišķi mazajiem veikaliņiem, kurus tas varētu laukos skart. Kādēļ jūs iebilstat pret šo kārtību? Nu, atkal, kārtējo reizi tiek veikta reforma, pret kuru protestē visa nozare. Nozarei nav saprotams, kāpēc var tas prasīt ieguldījums līdz 70 miljoniem eiro, un kāda būs no tā atdeve, kāpēc tas ir jādara. Un tie ir jautājumi, ko mēs uzdodām finanšu ministrei. Kāpēc jūs īstenojat reformu, pret kuru protestē visa nozare, kas nav saskaņota piedevām, liekot ieviest kases aparāts, kas pēc dažiem gadiem atkal vairs nebūs moderni un efektīvi, un atkal būs vajadzīgas jaunas izmaksas nozarē. Plus vēl tas tiek ieviests, prasot garantiju depozītus 50 000 eiro apmērā no uzņēmējiem, ja gadījumā sistēmā būs kaut kādas kļūdas. Un ja mēs salīdzinām ar to, cik daudz vidi ir konstatējis gadījums, kad kases aparāti kaut kādā veidā tiek lietot nelikumīgi, tad 16. Gadā tie ir bijuši tikai 18 gadījumi. Tad 18 gadījumi, kur kāds ir rīkojies negodīgi, pret 70 miljoniem papildus investīciju, kas tiek prasīta nozarē. Nu, tas ir neprāts, nesamērība, un atkal ir aizdomas, ka caurspīd tas, ka kāds ir iegādājies kases aparātus, kurus ir nepieciešams realizēt. Šis jautājums parādījās pēc notikuma ar visiem zināmo notikumu ar Ganbei, kad tika konstatēta iejaukšanās kases aparāta darbībā. Un kā jūs prognozējat, ja šie normas stājās spēkā, vai tas varētu izsaukt arī kādus papildus bankrotus veikalniekiem? Bet no stādieties priekšā, kāds ir uzņēmēju apgrozījums katrā, tā kā jūs teicāt, mazā lauku veikaliņā vai lielā veikalā nomainīt kases aparātus, un tie jau tagad ir biznesa apsvērumi par to, kādas tās būs papildus izmaksas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tā vietā, lai cīnītos ar ēnu ekonomiku, nu, uzņēmēji būs spiest aizvien vairāk kaut kādas savas darbības parādīt kā reiz šajā pelēkajā zonā, lai viņi vispār spētu izdzīvot. Ja? Tā ir tā nesaprātīgā rīcība no cilvēku puses. Kuri paši dzīvē nekad neko nav sasnieguši. Viņi nesaprot, ko tas nozīmē kaut ko radīt un sasniegt rezultātu. Jūs minējat, ka pēc pāris gadiem tik un tā vajadzēs iegādāties jaunas kases aparātus. Protams, tāpēc, ka Eiropas regulas nosaka ar to, ka jau no 2020. Gada atkal ir citas prasības šeit sistēmai, tad kāpēc visu nedarīt pārdomāti un ir kases aparātu sistēmas, kuras jau lieto citās valstīs, kas ļauj pat tiešo no kases aparātu katru darījumu reģistrēt jau valsts ieņēmumu dienestā, tā vienkāršot to visu pasniedzot. No manas puses tas nozīmē, ka padomājam vairākus soļus uz priekšu, runājam ar biznesu un atrodam visu optimālāko veidu, kas galvenais strādā maksimāli ilgtermiņā. Paldies, liels piebildīšu, ka Saeima šodien lems arī par pilsoņu iniciatīvu turpmāk mainīt ceļu nodokli.